Re, viss ēters ir te! Kā jau dzirdējām, ministrija cer, ka citu priekšmetu skolotāji pārkvalificēsies un varēs mācīt latviešu valodu. Bet, kā parāda situācija Salaspils pamatskolā, var gadīties, ka paši skolotāji neprot valsts valodu pienācīgā līmenī. Tur valsts valodas centram pārbaudot skolotāju zināšanas izrādījās, ka gandrīz pusei no pārbaudītajiem tas nav pietiekams. No skolā jācer, ka skolotāji ātri papildinās valodas zināšanas un varēs atgriezties skolā. Vairāk kolēģi no RUS LSM un Vitas Anstrates sižetā. Valsts valodas centra darbinieki Salaspils pamatskolu apmeklēja pagājušajā nedēļā. Vizītes mērķis – pārliecināties par pedagogu latviešu valodas zināšanu līmeni. No 11 pedagogiem, kas izvēlēti pārbaudēja, veseliem 5, tātad aptuveni pusei, latviešu valodas zināšanas esot nepietiekamā līmenī, lai varētu strādāt skolā. Direktorei nekavējoties nācās atstādināt fizikas skolotāju un 4 sākumskolas pedagogus. Esam piesaistījuši skolotājus gan no savas skolas, gan no citām skolām un iespēja robežās mācību procesu nodrošinām. Protams, nepieciešams būtisks pārplānošanas darbs un būs zināmas grūtības. Pieļaujam, ka kādas stundas īslaicīgi arī nenotiks. Mēs ļoti rūpējamies par saviem skolotājiem, bet jaunus piesaistīt ir ļoti grūti. Lai varētu strādāt par skolotāju, valsts valoda jāzina augstākajā C1 līmenī. Tas nozīmē, ka persona spēj brīvi sarunāties, pietiekami izvērst, izteikt un pamatot savu viedokli par dažādām tēmām, lasa un saprot dažādu saturu un sarežģītības tekstus. 5 atstādinātajiem pedagogiem esot doti 3 mēneši laika, lai valodu apgūtu un nokārtotu valsts valodas eksāmenu. Ja to izdarīs, darbā drīkstēs atgriezties. Viens skolotājs ir pensijas vecumā, tas vairs darbā neatgriezīsies. No pārējiem 4 skolotājiem par 2 mēs esam pietiekam droši, ka viņi noteikti turpinās mācīties un kārtos eksāmeni, jo ļoti grib atgriezties skolā. Par pārējiem 2, skolotāji tiešām šaubās, jādod viņiem laiks ir. Mēs pie tā strādājam, mēs esam, kā saka, saziņā ar skolotājiem un tāpatās rūpējamies par viņiem. Pašvaldība pieņēma nekavējoties momentānu lēmumu piedāvāt vēlreiz valsts valodas intensīvos kursus. Pašlaik valsts valodas centra pārbaudes notiekot arī citās skolās un bērnu dārzos. Latvijas televīzijai zināja stāstīt pedagogu arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.